esmu sanākumies, mēs jau sastāstījām pirms laika viņu. Jā. Tu izrādi, mums šodien brīva diena. Valmē ir apnika, atdodas rīt. Jā. Labvakar. Sorry, aizrunājamies sen, viens otru neesam redzējuši. Šeit mums vēl ir viens mūsu biedrs, pamāja roku. Producents mūsu. Mēs pirmo reizi live taisam... Meta piektie, jā. Laivu taisam trietā. Tā kā visiem sveiciens. Aivar, tu šodien tiešām vari menedžēt komentārus. PPK, respekt par to, ko darat. Darām, tas, mēs esam darītāji. Tas ir par alus daršanu vai par ko? Paldies, liels Alien. Sen neredzējāmies futbols vispirms Eirokausi. Eirokausos es neatceros, kad tā labi gāja. Es biju šokāts. Es biju šokāts par to, kā beidzās šīs kārtas spēles Eirokausos. Tā bija ļoti dīvaina sajūta, tiešām tāda, ka neviens nav zaudējis. Nu, ja neska, ok, labi, bet arī tie... Nu, Liepā, pa Liepā, jā. Bet, nē, pēc atceries, un jūs arī atceraties, kā sākās, kad Liepā iesi tas trūgai golu? Es teicu, ka cerīgi sākās, un tad RFS atrāvās no fērām pirmajā spēlē. Rīga, ok, cienīgi, bet zaudēja Zviedrijā, un beigās dienas piektajā Liepā ielaida golu pret strugu. Un likās, nu... Kā vienmēr, bet nē, visi baigi labi. Labi, pirms mēs ceramies pie mūsu viesiem, un tā varbūt pārvīsim pāris vārdus par aktuālo. Nu, kas aktuāli? Es saku vēlreiz Eirokausi. Ja kāds dzīvo bunkurā, bet droši vien, ja mūs skatās, tad seko līdzi futbolam, Latvijas futbolam, tad Rīga FC un RFS soļo tālāk. Trešā konferences, nevis konferenču, bet konferences līgas trešā kārta, kur Rīga FC... Pretī stāsies Hibernien no Maltas, bet RFS mazliet nopietnāks pretinieks. Mazliet nopietnāks. Mazliet Beļģu Gent. Spēles notiks šo ceturtdien. Un, ja tu kā RFS cilvēks brauks uz Beļģiju. Jā, jā. Un pat pārējā gada mīļa aicināt ceturtdien Daugavas stadionā. Čau, Mironi! Jā, es... Čau, Mironi aizgājuši baigi tautās. Mironi. Par Mironiem tas ir... Paskatieties, mēs no visas sirds rekomendējam Latvijas futbola legendas, un tā šobrīd ne tikai futbola, bet arī internet leģendas stāstīšanas meistara Andreja Štolcera interviju par futbolu kanālā, kur mēs ar Kristēnu aprunājāmies ar Andreju Štolceru, nu, tur bija ko redzēt. Un jā, es braucu uz Beļģiju, būs grūta spēle, bet es gribēju parunāt par Rīgu, Rīga FC. Trešajā kārtā pret Maltas Hibernien, kas ir, nu, neteiksim, un tas tiešām nav tā, kā mēs te runā, nevis mēs, nu, kaut bet... Kaut kā tur zemnieki, tie nav zemnieki. Par fēru salām. Tur ir, nu, ja kāds nezinu, Maltas čempija ir 16 komandas. Mums ir 7. Un skatītāju tribīnēs tur arī ir daudz vairāk nekā mums. Rekur pat Bāliņš ir ieradies. Tāpēc, ka Kūgrēns būs. Viņi, jā. Kā cimtiņš ar rociņu. Bāliņa ar Kugrēnu praids sākās, ne? Tas ir San Pīters līgas pārstāvis Edgars Bāliņš. Prieks, ka Bāliņš arī šeit. Un jā, Maltā 16 komandas ir nauda, tā kā jā, skaidrs, ka Rīgai droši vien, ka būtu jāiet tālāk, bet kas pats galvenais, ja tiek tālāk, tad arī tur, ja negadās. Mironi būs priekšā. Tā kā liela varbūtība, ka rudenī mēs Rīgā redzēsim grupu turnīru, konferences līga grupu turnīru. Kaut nu tā sanāktu. Bet okay, tavas izjūtas par šo te mūsu kārtu Eirokausos. RFS, tu pats biji... Izbrīnīts biju arī PPK čatā. Jā, ir tās PPK čats, kļūstiet par Patreoniem, par futbolu un arī būs... Es gribēju ierakstīt atkal kārtu reizi, kā jau pirms otrās kārtas, ka neviens netiks tālāk. Un arī šeit es domāju, ka RFS zaudēs 0-1. Rīga varētu neišķirt vai zaudēt minimāli, bet tiek tālāk. Es domāju, ka tiks tālāk. Tā kā, un pirmais puslaiks arī tajā Ungārija, nu tāds bija, zin kā, mums, es domāju, RFS klubam nebija neviena tāda kārtīga momenta, bet otrajā jau divi goli un viss kārtībā. Bet un, ja tā pasitās 5-0. Divi spēļu summa sagrāva, vai ne? Sagrāva, un pēc RFS tā nepateik. 3-0, pareizi, divi spēļu summa. 2-0 un 1-0, 3-0. Latvija pret Eiropu 8-0, kā mums rakstīja. Un vienīgi par Liepāju, par Rīgu mēs parunāsim ar Kugrēnu, kurš bija klātienē, bet par Liepāju. Nu, Džeki, baigi skumi, jo tā pretestība, ko viņi rādīja pret CSKA, tiešām bija labi. Man patīk, kā viņi spēlēja. 120, nē, sanāk, cik tas ir? 120 plus, jā.
210 minūtes cīnīties kā, kā Lauvas. Labi, jā. Lauvas Rīgā, okei. Okay. Ā, tur arī ir Lauvas. Arī, arī, jā. Un beigās uzsis tā, un es nezinu. Es nezinu, nu, vajag, vajag sāpīgi. Bet nevēl treneris, laikam, pa treneriem. Nu, mūsu draugs bija Baltkrieva Mološs visu laiku, mēs viņu riktīgi krāmējām. Un nu, kur viņš tagad ir? Nezinu, cerams, ka Baltkrievijā, lai viņam veicās. Bet, tas nav tāds labs novēlējums. Nu, tas šobrīd. Bija tieši tās novēlējums, viņam bija, jā. Bet tagad jaunais Liepājas treneris, es nezinu, man šeit komanda ir izmainījusi, lai gan baigo izmaiņu jau nav šausmīgi liela. Nē, nu tur jau tā lieta, ka spēlē tie paši, izņemot, laikam, to vienu uzbrucēju, Miroslavļevu serbs. Spēlē Dodo, spēlē Upa, vidu. Tie paši, kas bija komandā, bet viņi spēlēs savādā. Nu, pirmā spēlē, es vēl padomāju, nevar būt, ka tā, nu, ka tā var būt. Bet tur uzreiz kaut kā disciplinētāk un skaidrāk, ko, ko grib tā komanda. Okei, okay, nesanāk tur līdz galam tas asums, kas šobrīd varbūt Rīgai un RFS ir. Bet tur jau var redzēt, ka kaut kas notiek. Un ar tām iespējām, kas ir Liepāja, ar tiem spēlētājiem, nu viņi nav sliktāki par RFS un Rīgu Gudavārds, nu, es tā domāju. Un, nu jā, droši vien tagad tur kādi desmit, laikam pāri desmit punkti ir līdz pirmajai vietai. Bet domāju, ka Liepāja atkal būs viens no favorītiem kausā, jo RFS un Rīga šobrīd, nu, nedomā par to kausu. Viņiem citas frontes tagad. Jā, un arī, ja pat izlidos no Eirokausiem, viņiem par čempionu titulu jācīnās, tad Liepāja būs galvenais favorītis kausā. Ka man pirmās sajūtas no tā trenera ir ļoti pozitīvas. Un tur viss teica, ka es tur heitoju Liepāju, es neheitoju Liepāju, es heitoju, kas tur notiek, un personīgi, pat ne, o, re, kur mums te viss notiek, alus skan. Tā kā es novēlu Liepāju tiešām veiksmi turpmāk, un vienīgi sāp, es saku, nu var zaudēt pendelēs, bet tā kā uzsita Džeki, var netrāpīt, es pats arī esmu neiesticis, bet nu, tie sitieni bija tādi, nezinu, vai nu bija ļoti saguruši, vai arī Nē, nu, saguruši, gan jau pavirši, jā, precīzi pavirši. Vārds bija Liepāja, pendeles izpildīja pavirši, plus vēl, kā Edmunds bija prasījis preses konferencē trenerim, kurš bija teicis, ka daži džeki, esot Liepājas, tā kā atteikušies sist pēcspēles sitienus. Tev ir bijis tā, ka tev saka treneris, jāsit pendeli, jā. un tu pasaki, nē, nebūs, jo? Jā, bija. Bieži? Nē. Nu, bieži jau pendeļu sērijas arī nenotiek, bet vienreiz biju, ka es iznācu uz maiņu, un man vispār nekas nesanāca spēlē, un es jūtu, ka, nu, nav mana diena, un kāds to var nosaukt par, nezinu, Kā to nosaukt? Melnā diena. Nu, nē, nu, ka tev čipa baila, ka tu esi gļēvi. Mīkstais esi. Mīkstais, jā, bet man tajā brīdī likās, ka es negribu pievilt komandu, un lai, nu, tad citi sit. Jo vienalga, nu, ja tu neieji tajā pieciniekā, tad vienalga, ja sestais, septītais, tev vienalga būs jāsit. Tā kā ir tādi gadījumi bijuši, ļoti interesanti būtu saprast, kas tie ir un kāpēc tā, jo tāpat vien, zin kā, nesaka. Šeit es redzēju komentāru, vot par šito komentāru es tiešām ļoti priecājos, ja tas tiešām tā ir. Izlasi, Kristiņ. Reku, es šodien pat vakcinējos ar ticību, ka Rīga tiek grupās. Redzat, futbols tiešām pat liek vakcinēties. Ok, parunājam par Eirokausiem pagaidām, tam liksim punktu. Vēl aktuāls Latvijas kausa un Latvijas kausa izcīņa ir, manuprāt, divi tādi acīm redzam pārsteigumi. Kristiāni, par kausu tiešām man bija ļoti saspringtas brīvdienas, un es neko nezinu pastāsti man vairāk un skatītāji. Es arī šausmīgi nezinu, es pats biju Valmierā, gribēju iet uz spēli, kur spēks tiktos ar Grobiņu, ar Dobricovu komandu, bet es sajaucu dienas, un dienu ātrāk bija stadionā. Nu, nav svarīgi, kāpēc. Un jā, un tā spēle bija burvīga, jo es kā spēks no Valmieras, komandu, kur jau spēlē arī Gatis Kalniņš, nu, uzspēlē. Vai Jurgi spēlē Kalns? Nezinu, nepateikšu. Es spēli neredzēju. Ā, tu spēli neredzēju. Bet, nu jā, viņi uzspēlēja Dobricova Grobiņu, kas ir nemaldos pagājušā sezonā, pirmā līgā, bija trešā vietā. Dobrone. Jā. Labs. Un, nezinu, man Valmierieši stāstīja, ka ne tikai pēc rezultāta, arī pēc spēles spēks esot bijuši labāki. Viktor, saņemies, kaut kas nav labi. Kā arī Alberts zaudēja, es teiktu, ka pakāsa, es kā skansta, kas ir metas piedēklis, laikam, kur spēlē metas puikas kaut kā. Piedēklis, jā. Nu, piedēklis ir piedēklis, viņi tipa. Nē, tu zini kā, piedēklis taču ir pirms vārda, pareizi? Tas ir priedēklis. Tas ir priedēklis. Priedēklis. Ok, beigās, kas mums ir? Galotne. Galotne, skansta ir galotne, jo tie puikas, kuri bija kādreiz metā, pabeidza spēlēt un tagad spēlē savai... Ā, es domāju, ka tie skanstēji spēlē jaunāk tieši.
Aivar, kas skatās spēlē? Tur jauni puikas, ne tiek metā. Man likās, ka tie, jo tur spēlē Vārtsargs, kas bija... Nu, varbūt, jā. Karočē, mēs skansti paņēmam priekšā Albertu. Arī, manuprāt, tas ir forši, ka kausā noteikti tādas lietas, ka rangā zemāk skolās. Pakalnam nebija, Pakalnam bija vecpuša ballīte, tāpēc viņš zaudē. Apsveicam Jāni Pakalnu. Tā, kas mums vēl, kamēr mēs gaidām Dario, vajadzētu Dario atgādināt, laikam, ka atgādin. Mums šodien ir pakalnas. Es pa Valmieru pastāstīšu. Es biju aizgājis tagad uz, uz Valmieru spēli pret Spartaku. Man jau sociālais tīklos meta, jā, tu esi Valmieras cilvēks. Nu, man ir spēc, bet man tiešām patīk, ka Valmierā tribīnēs atmosfēra. Ja parasti pārējā Latvijā esmu novērojis, ka tie skatītāji ir tā, ka viņi sanāk un tā variņš, kad pāris kaut ko aktīvi visu laiku kurina vai bļauj, un pārējie skatās. Tad Valmierā es nenovēroju tādus izteiktus fanu kaut kādus līderus, bet viņi ir daudz uz spēlēm. Un viņi visi, viņi provocē, viņi ir nešpetni tie Valmieras fani. Viņi Tas provocē nešpetni. Nezinu, kā krieviski to pateikt. Latviešu valoda vēl. Viņi nešpetni, viņi ņemās, viņi provocē to pretinieku, bet un tā vārās, tā sajūta stadionē, ka viņš tās vibrē viss, emocijas baigi labās. Nevēl, tu mēs sēdēju kopā ar Imantu strādu un bija tik nejauks, tad atļāvos teikt priekšā, lai Valmieras fani provocē šo te cilvēku, kas pārgāja no RFS uz Spartaku. Solovjovu? Solovjovu, jā, viņš dabūja zelta no kartīti un likās, ka tas čalis būs, ja viņam dirsīs virsū, tad viņš vienkārši var vēl vienu uztaisīt. Nu, tad, nu, nē, nē, tas nesanās. Tā, paga, tu gribi pateikt, ka šobrīd Valmierā ir labākie fani Latvijā? Jā. Vai skaties, tas ir skaidrs, jo pārējiem ir mazas grupiņas, aktīvisti, kas kaut ko dara, jā. Bet tur ir kaut kā viss tā pilsētiņa, tā, viņa tā virmo. Tu nebija alus ietekmē tajā brīdī. Es tam mašīnu biju. Come on. Nu, labi. Davai, pie virslīgas un kausa vēl mēs atgriezīsimies. Mums ir ļoti laba ziņas pēdējā laikā, nu, izņemot Eiro kausus, ka mums diezgan labi sokas šogad Eirokausos par latviešu spēlētājiem bija viena forša, laikam pēdējos gados, nu tiešām. Nu ļoti laba ziņa. Ļoti laba ziņa. Mūsu vietējais puika, jauns 17 gadies, nemaldos, Dario Šits parakstīja līgumu ar Serie A komandu Parma. Nu bijušo Serie A komandu. Paga, šobrīd viņi nav. Aleks viņa B, ne? Tad uzprasīsim Dario, kur viņi ir. Es neesmu beigt Itālijas futbola speciālists. Es arī ne. Sveiki, labāk. Komistāji? Tātad, jā, bijušie tagad Serie B komanda. Tu gribi pateikt, ka Buffons ir atgriezies Serie B? Ir atgriezies Serie B, jā. Es biju pārliecināts tāpēc, ka, nu, ir Serie A. Viņš sāka gaitas, okay, jā. Okay. Kas jums abiem kopā ar Buffonu, jūs abi tur sākat savas futbolistu gaitas profesionāli, jā? Jā, Buffons beidz. Pats sākas, jā. Dario, liels prieks, es zinu, ka tu skaties mūsu raidījumus. Tā ir taisnība? Ir tāda lieta. Klausies, izstāsti, kas ir Dario Šits, no kurienes tu ej, kā sāki spēlēt futbolu? Nu, tā īsumā. Dzīves Kuldīgā, vispār, nu, Rīdznieks. Tā Rīdznieks uzsāka savus gaidus Skonto akadēmijā, 3 gadu vecumā. Pēc tam, pēc 7 gadus notrenējos Skonto, un pēc tam pārgājis no Skonto uz futbola skolmēt pēc 7 gadiem. Un, tad sanāk, tu esi, beigās sanāk, ka metas produkts tu esi? Šo jautājumu nevar atbildēt, jo 7 gadus Skonto, 7 gadus metā, bet jā, pa lielam lielākos pamats es domāju, kad es esmu iegūst tieši futbola skolmēt. Pagaidi, Kristiāni, galvenie treneri, jauniešu treneri, kas tev ir bijuši, lai saprastu, jo no dažus pazīstu, kas tev ieguldīšu visvairāk, kā tev liekas? Tā, tas tāds ļoti labs jautājums, bet... Provokatīvs. Nē, es gribētu tad labāk atzīmēt visu, jo es esmu tāds, kurš no katra trenera paņem kaut ko, un man ir bijis tā, ka tas pats Romāns Kvačos, Andrejs Guščuks, kas ir bijuši arī Skonto akadēmijā, ir pārgājuši uz metu. Un pa lielam, jā, es gribētu tad atzīmēt viss, tā nevis tur tāds vieni izteikt. Pa lielam, no katras es iegūst kaut ko. Tev neliekas, ka 17 gadiem pārāk pareizi runā? Paklau, es par to jau iestāju. Es atradu tavu vecu interviju kaut kur, kas bija 18. gadā, kad Sportland magazīne, tu biji kaut 10. Un es lasu tāds,
un pagad, cito 40 gadu tajā laikā, un tāds umņīgs riktīgi tur tā un šito vai tā. Klaud, arī jau, bet tu esi viens no tiem produktiem, kas tu izgāji sauri tai metas futbola klasē Hānas vidusskolā, ja? Jā. Es palasīju, tad pilnīgi sārprāts, ko 10 treniņu nedēļā sīkajiem bija. Bija, jā, tā lieta bija no rīta 7.45. Olimpiskajā sporta centrā, rīta treniņš, pēc tam 9. Skola, un pēc skolas 3.30. 3.30, dažreiz 4. Treniņš otrais. Jā, bet es domāju, ka tie ir, tas ir pilnīgi normāli, jo šeit tā, tas tiem ir, tā ir ikdiena, tā var teikt, tā ir, tas ir pilnīgi normāli. Klausies, kā sanāca tā, ka tu, nu, cik vismaz es zinu, protams, ka es visu nezinu par Latvijas futbolu, bet pat nebija tuvu virslīgas komandai, pārāk jauns, pārāk maziņš, vai kā tas bija? Nē, es piekrītam, es domāju, kad, kad kaut, jā, kaut kas man, es tajos dublieros arī biju, bet dublieros, jā, es biju, kaut kā es tur vēl pa malu spēlēju, kaut kas tāds māziņš vēl tieviņš, tikko, var teikt, svaigs gurķis dublieros, bet jā, es vēl uz virslīgu man vajadzēja vēl kādu gadu, lai tādā virslīgā spēlētu, es domāju. Un nebija, nu, šaubu tur, es zinu, ka arī metā treneri Girds Mihelsons, ka, nu, dažreiz pat saka, ka labāk varbūt palikt Latvijā, lai sev pierādītu, kā ar šito jau? Jā, tas, protams, ir jau projām tā, ka citam ir citi viedokļi, bet es domāju, ka tas visam, mēs dzīvojam vienreiz, un katram ir tā kā savu dzīvi, un katrs grib iet. Futbols ir tāds, kur nav noteikts ceļš, nu, tā, un katrs iet savu ceļu. Es vienmēr es vēlējies, man ģimene arī vienmēr vēlasies, pamēģināt, kāds ir tas akadēmijas ceļš citās valstīs. Un es vienmēr to vēlējies, un man bija tāda iespēja, un es domāju, nu, dzīvē tā būs varbūt vienīgā iespēja, un kāpēc neaizbraukt. Un es ļoti apmierināts ar to, kādus es. Darjo, bet kurā vecumā tu pats saprati, ka nu, tu visu lietas uz to futbola kārti? Jo tajā intervijā, tajā vecajā intervijā, kad tā bija 14 gadi, tu jau biji baigi tāds arī, viss ir futbols, tas ir darbs, tā ir misija, tas ir tāds, kad tu pats saprati, jā, tas tikai futbols un tikai tas. Īstenībā, tā skatoties, ar katru gadu aizvien vairāk un vairāk un vairāk, tas ir tāds laika jautājums, kad tu saproti, ka tas būs, ka tas ir tas, ko tu dari, un tad aizvien vairāk un vairāk. Es pateiktu, ka tagad tas iet vēl un vēl un vēl, tā ka tev ir jādzīvo ar to bumbu, tev ir jādzīvo pie futbola laukuma, tu nevar iedomāties ikdien bez futbola. Tas ir. Dario, šodien mums te bija arī pa pāris kausiem čatā diskusija par treneriem un vecākiem. Jā. Cik liela nozīme tam, kur tu šobrīd esi, ir tavam tētim un mammai. Skaidrs, ka tu neko sliktu nevarēsi nekad, pat ja tur viss būtu slikti pateikt. Bet izstāsti, cik liels atbalsts un varbūt tieši otrādi par mācībām stāstīja. Kā ir ar vecākiem? Jo, manuprāt, lielākā, tur nezinu, 70-80% kļūs puika par sportistu vai nē, ir tieši vecākiem. Kā tev bija ar to? Jā, protams, es tieši tāds ir ļoti labs jautājums, ko gribētu pateikt. Jā, ir tā, ka vecāki, manuprāt, tas ir viss, ar ko sākās tā futbolista, profesionāla sportista karjera. Jo, ja vecāki nav tie, kas tev vienmēr ir klāt un vienmēr tev palīdz, es domāju, nu, nav iespējams profesionāls vai labs sportists sanāk. Jo tas atbalsts ir ļoti svarīgs. Tas ir mūsdienās, nu, tas ir tiešām kā balss, es esmu pateicīgs un tēti, mammai par to, jo viņi ir darījuši visi tie paši, kad vienmēr bijuši klāt uz visiem treniņiem. Tas ir svarīgi, jo mūsdienās, nu, bērni jau to, bērni pusauži to jūt, un viņi domā, ai, varbūt tas nav tik svarīgi maniem vecākiem, ai, varbūt, nu, un tad viņi sāk šaubīties, un tas, nē, tas ir ļoti svarīgi. Jo tā arī mēs tie PPK čatā nesen runājām par tādu lietu, panesās topikas par arī pa vecākiem un bērniem,
ka viņi baigi, kamēr tas puika vai meitene, viņš ir mazs, tikmēr viņi iet uz iet viņu kačā, kačā, tu treneru lamā vispārējais, viņi ir klāt. Un tad viņiem kaut kādā veidā apanīgi pēc gadiem, nezinu, 4-5, un tad tas žeks, ka viņš jau pauzies, un viņš aiziet viens pats tālāk. Un viņam ir svarīgi, ka tie vecāki viņu redz, ka viņu it kā nu, atbalsta. Nesaki jau to, bet tas ir svarīgi. Jā. Un tā, kas kaut kā aiziet. Bet, Dario, vēl viena lieta, tu esi no Ģirta, nu tā kā Ģirta cilvēks, teiksim tā, Nikolsons. Un Ģirts ir, principā, mums Latvijas futbola rektors galvenais un galvenais izglītības aizstāvs. Kā tev ir mācībām tagad? Mācības tā attālināt Rīgas pirmā tālmācības vidusskola. Oh, nice. Jo, tā, bet starp citu... 17 gadi tas sanāk, tu 12. Klasē šobrīd iesi, jā? 11. Bet es domāju ņem 2 gadus. Es 4. Gads, 11. Klasē. Klausies, tu iesi 11. Klasē, kas tu vispār esi, kāpēc pa pāris kausiem mēs tevi, tu... Mēs no tevi zvaigzni taisam Dario, davai mierīgi uz zemes, labi, bufons vis tālāk, tu vēl neko neesi pierādījis, tā es normāli? Es neko nesaku, nē, pārējais, es jau ar abām kājām uz zemes. Es jokoju, Dario, es zinu, ka tu ar abām kājām uz zemes. Te raksta, ka Dario ir un ienākais cilvēks un ienāks futbolists, Juris Sinkins. Daugs tavs, jā? Jā, ir. Es nevaru, Jegors Novikovs, o, Jegors Novikovs, ļoti iepatikās šogad viņa spēle, Jegor, respekt. Dario, pastāsti par šo variantu, kas beigās arī izrādījās veiksmīgs līgums, ja nemaldos vēlāk, palaboja līdz 23. Gadam tev ar Parma klubu. Cik ilgi tas brieda, kā tas vispār notiek, varbūt pastāsti mūsu skatītājiem, jauniem futbolistiem arī? Jā, sākumā es atbrauc, par cik es latviets, tas Paga, stop, Dario, es jā. Atbraucu, es nevaru tagad aizbraukt uz Parmu. Jā, no kurienes? Baltijas kausā ieraudzīja Itālijas aģents. Instagramā uzrakstīja, ka ir tāda, nepareizi sakot, uzzvanīja sākumā man, caur telefonu, pēc tam tālāk pārsūtīt ir dažādas datas. Līdzāk sakot, jā, ir interesi. Es piekrītu tam visam. Tālāk gāja runa par to, kādi klubi. Bija vairākas iespējas, bija Boloņa, Spal, Napoli, Parma. Bet tajā brīdī sākās Covid problēmas. Itālijā. Un bija tā, kad bija jābrauc uzreiz ar tiem, kādi ir tie test treniņi. Latvijas tas būtu, jā, atrādīšanās treniņi, jā. Trājauts. Jā, trājauts. Nu, es domāju, Latvijas kaut kā pateikt. un Parma bija vienīgā, kas bija gatava, ja man viss patīk, es aizbraucu, varu pastīties, ja man viss patīk, viņi zināja, ka citiem klubiem ir interesi, viņi būtu paņemt man uzreiz bez atrādīšanās. Un es domāju, ka aģenti arī teica, ka tā ir ļoti laba zīme, jo parasti tā nenotiek, ka viņi ļoti uzticās. Un jā, es atbraucu, izrādīju man visu, protams. Es jau biju pirms tam Inter un Atalantas akadēmijā ar Tormetu. Un tā kā šoks man nebija nekāds vienkārši jā, aprast, redzēt, kas te notiek un jā, es piekrītu. Un tad uzreiz arī paliku šeit, jo sakarā ar Covid viss tas. Un jā, parakstīju angliski sakot agreement, tas tāds parasts amati ir laikam tāds līgums, kā skaitās latviski. Un tad jā, tas uz vienu tā kā sezonu. Un visu to sezonu smagi trenējos un ieraudzīju un viss. Un tagad es šeit ar līgumu, jā, uz 3 gadiem. Klausies, Dario, varbūt šito vajadzēja jautāt pirms, tu neapvainojies, diez vai kāds skatītājs ir daudz redzējis tevi. Pastāsti vispār, kas pa pozīciju, kādas ir stiprās puses, kā tev liekas? Kādas ir vājās puses? Un kādas vājās, un ko var, es ļoti ceru, ka mēs te neko nepiesauksim nelēmi Latvijas izlase pēc pāris gadiem gaidīt no tevis. Tātad centru uzbrucējs, garš, nu tā, priekš uzbrucēju, tie ir normāli. Cik tev ir? 89.
Okay, par tevi garāks. Man ir grūti nebūt garākam. Es teiktu, ka nevis es teiktu, bet tā ir pēc datiem, pēc testiem. Visizturīgāk, nu var skriet visvairāk. Arī skrien visātrāk. Kas vēl? Padodas būt īstajā vietā, īstajā brīdī. Lo! Pofi, kā tu skrien, pofi, tu tik garš, ja tu proti būt īstā svarīgi. Vietā un iesist golu. Veiksme arī ir, tas ir svarīgi, tā uzbrucējiem ir vajadzīgi, lai arī kā, bet tā ir vajadzīga un jā. Un tas, ka neatlaidīgs darbs, tas ir tas, es domāju, tas arī ir tas, kas vissvarīgākais, ko viņš ir. Jautājumi vēl būs, mēs te gribējām, paldies Dario. Es zināju, ka tāda bilde ir. Tā, kur mums te ir? Kur tev ir? Kas tev ir? Kāpēc nestrādā? Ar reku atrodi. Tu pārlēs atradīšu, jau. Es zināju, ka ir šāda bilde, bet paprasīju Dario un Dario atsūtīja. Kas tas par onkuli kopā ar tevi? Vienā vārdā leģenda. Leģenda, jā. Izstāsti, kā ir būt blakus un katru dienu trenēties un būt vienā gērtu vai iet zem vienas dušas kopā ar Buffon. Es zināju, ka būs tāds jautājums, bet īstenībā ir tā, ar katru dienu aizvien vairāk, tā kā nevis vairāk, bet jā, aizmirstās, kad man blakus ir cilvēks, kurš ir sasniecis ar futbolu, var teikt, visu savā dzīvē un nu, kā personība es teiktu, ka... Viens no atvērtākiem cilvēkiem, ko es zinu, viens no lielākiem jogdariem, ko es zinu, un viens no visjaukākiem cilvēkiem, ko es zinu, jo, manuprāt, viņš grib parakstīt paraksts visai Itālijai. Pēc katra treniņa ir tā, ka bijis nometnēs, kad viņš nokavē vakariņas tikai dēļ tā, ka viņš grib parakstīt visiem, kas ir atnākuši uz treniņu. Nu, tas ir kosmos, tas ir tiešām. Kā viņš var labs vārdsargs ir tagad? Nē, nu ir. Viņam var redzēt arī bildē, viņam šī vieta rokai ir tā kā nevienam. Ja var vēlreiz uzlikt, var viņam ir roka, man roka ar viņu roku, tur ir tā kā divas pretējas lietas, un it īpaši šo vietu. Šī jau vieta, jā, tur ir arī jebkur spēlētāji. Nevis es tāpēc, ka es tur tievs iztos, bet tāpēc, ka tā ir reāli. Viņam, nu, rokas, jā, tās ir. Mario. Es gribētu pastāstīt par tevi mazliet skatītājiem. Šī bildi, Dario, es domāju, ka ir jau kādu laiciņu. Un es uzzināju tur no trešajiem, ceturtajiem cilvēkiem par šito visu stāstu. Un šodien, kad testējām, kā šis viss internetā darbojās, Dario saka, jā, ir atsūtījuši. Un saka, es viņu gribu Instagramā ielikt kādreiz un nevaru. Nu, kāpēc tu nevarēji uzreiz ielikt? Tu negribi tipa kā... Nē, es gribēju, es joprojām gribu, ir tā doma, es arī ieliktu vienkārši tas, ka tagad kaut kā, nu, negribēju tur tā, ka vienkārši, kad tik uzkrītoši vienkārši likt, jo, nu, tas pirmajā brīdī bija tāds, sacīt, hypes, kad jā, gribās, jā, bet te, tu trenējies, tu dienā viņi redz un liekas, bet īstenībā viņš ir parasts vārdsargs, nu, tā. Godīgi sakot, nu, tas pats cilvēks, nu, nav nekas tāds, kas vienkārši, jā, ir sasniedzis ar savu smago darbu, nu, tā, ka katru dienu aizvien vairāk tu saproti, ka, nu, ka viņš ir te pat blaks, ka, jā. Tas ļoti labi. Dario, bija jau kāds viens vismaz padomiņš no Gianluigi? Īstenībā, man, tā kā, viņš vienmēr mums vakariņās stāsta daudz ko, un, bet tāds, mēs tomēr esam pilnīgi pretējā laukuma pusē, un tāpēc, nu, kā vārdsargs, nu, īsti viņš tādas padomas, nē, nu, ko viņš vienmēr saka, neatlaidīgi, jākapā, un tas ir viss, ko viņš vienmēr saka, nu, tas nē, nu, protams, ir tā, ka kaut kādas lietas, ko es varu no viņa pamācīties, tas, kad, nu, komandu viņš var savest kopā, nu, tā kā neviens, un galva viņam strādā tā kā nevienam, jo, nu... Dario, vai var jūs to starpību, ka viņam ir 41 un tev 17? Jā, var, protams. Nu, es tajā tā ideja, ka viņam ir TikToks, tur nezinu, Instagrams, vai viņš vispār ir cita paudze? Nē, viņš...
Tāpēc, ka viņš ar tiem visiem, viņš ir jaunmodīgs, tāds moderns, tas tādā ziņā nav problēma. Runa tikai par treniņiem, tas, ka, protams, viņš jau, kā viņš pats saka, šī jau būs viena no, vai nu pēdējā, vai nu vēl viena, bet, es domāju, ka šī ir pēdējā viņam sezona, un jā, jo, tomēr viņš ir izdarījis visu, un pēc kam viņam vēl sev mocīt. Vēl es varu, lēnām, finalizējoties, kad sākas Itālijas čempionāts? Tagad 8. augustā, nē, augustā, nē, septembrī. Ok, tev ir pro līgums, bet tu pagaidām, kur tu spēlēsi kaut kādā jauniešu komandā U19, 18, 20, pieaugušu dublī? Tagad man paņēma pie pirmās komandas, bet tas viss bija ar tādu domu, jo mums ir, mēs esam Primavera 2. Un mums ir jātiek Primavera 1, jo tas ir tā kā pilnīgi savādāk cita līmeņa čempionāts. Un jā, un tāpēc viņi tādus, var teikt, trīs tādus pa pozīcijām svarīgs spēlētājs paņēma. Mana vecuma, trešā gada vecāka, aizsargu, pussargu un man kā uzbrucēja līnijā. Lai mēs būtu vienkārši pirmssezonu izgājuši ar pirmo komandu un lai mēs varētu svaigi gatavoties ar var teikt, dublēriem, Primavera, jā. Bet kā pats domā, ir cerības arī galvenajā komandā šo sezonu nospēlēt? Es domāju, jā. Es domāju, ka jā. Treners ļoti, nice. Ļoti atvērts viss. Jā, es nezinu, man liekas, šitam džekam viss tur sanāks vismaz. galva, bet ir visi kārtība. Paldies. Paldies ar jautājumiem, ne? Jā, rekur, kā skola savieno ar futbolu jau bija, atbilde ir tālmācība. Tā. Starp citu par tālmācību runājot, Pirlo dēls tagad bija, bet par tālmācību. Paspēj izlasīt. par tālmācību runājot, mums ir jābūt pateicīgiem, jo tāda tālmācība nevienā valstī nav. Nevienam viss mācās skola kā normāla skola. Un tāda tālmācība priekš viņiem tas ir kaut kas jauns, viņiem tāds nekāds nav. Mums tas ir tomēr skolas ziņā, mums tas ir top. Dario, man te WhatsAppā ieiet jautājumi ne tikai YouTube komentāros, bet viens ar futbolu saistīts cilvēks jautā, ko tev nozīmē vārdi velti iztērēts laiks? Jurģis Skalns, jā. Labs. Nē, šitais teikums ir, bet tas ir teikums par dzīvi, jo tādā ziņā zina, nē, tas ir teikums par dzīvi, jo viss, ko es daru, es vienmēr domāju par to dziesmu, par Jurģi. Sveicums, Jurģi. Pagad, tu domā par dziesmu, velti iztērēts laiks, ja? Tieši tā, par tieši. Jurģi tieši, ja? Tas ir mūsu kopējais, tāpēc, ka vienmēr mēs... Kā viņš man mācīja, ka mēs vienmēr kaut ko daram, lai pēc tam nebūtu tā, ka mēs sakam velti iztērēts laiks. Es ļoti ceru, ka PPK Live tev nebūs velti iztērēts laiks. Nebūs. Tā ir akadēmijam. Jā, rekur izlasīt. Kaspars Orbidāns jautā, kura bija sīvākā akadēmija tev spēlēt Latvijā pretriekos parasti? Labs jautājums, jau gudīgi tev bišķi piemirs, bet... Nē, bija. Mēs vienmēr sacījos, mēs tie top 3 bijām Rīga FC, Liepāja un Daugavpils. Es nevaldos, jā. Viss tās top 3. Vienmēr. Ilūkstas tavā laikā vairs nebija, ja? Nebija. Protams, ka nē. Dario, Lauris jautā. Labi, tagad ir vēl... Jautājums, kā sauks ar itāļu valodu, jo kāds mums ir podcastam klausās. Saprot ļoti, ļoti daudz, nevar teikt, ka visu, bet ļoti daudz. Un runāju, bet ir, protams, kaut kādu vārdu, kurus tas vēl tā kā kaut kādu specifisku, mēs kaut kur ejam ārpus. Par futbolu es saprotu visu un runāt ir arī viegli, bet ārpus, ka mēs kaut kur ejam, vai tāda specifiska vārda ārpus futbola laukuma ir, vēl ir sarežģības. Bet es domāju, līdz Ziemassvētkiem tam jābūt visam kārtībā. Reka, mums vēl jautā Uldis Žukovskis. Jautājums Darjo, kā bija pielāgoties Itālijā pilsētē valstī klubam aizbraucot uz Itāliju no Hansa stadionu? Nē, es vienmēr kaut kā man sanāk
sanāk, padodās iejusties ļoti ātri. Un arī tas, kad es biju tajā pašā, kā es teicu, Atalanta un Inter, tajās kaut kas šeit mans, es jūtos kā mājās. Tur es biju, bet tur ir tā, ka tādās lielās akadēmijās, tas ir loģiski, tur ies kā konvejers, tur cilvēki iet, un tur nevienam tu nerūp. Šeit, protams, ir tas pats, bet šeit viss ir tik tuvu, un tā, tas klubs nosacīts, lai no tādiem grandu klubiem it kā esot mas. Un tas viss, tas ir tā, tāda paša sajūta, ka apmēram metā, jo metā ir vienmēr viss ir, viss kopā, vienmēr katrs, katru dienu redz viens otru. Un šeit ir tas pats, un iejusties bija ļoti labi, jo visi draudzīgi, kā jau ārzemnieki, visiem viss ir pozitīvi. Tā ļoti ātri. Dar jau šeit arī jautājums par tavu vārdu un uzvārdu. Par uzvārdu ir grūti būt... Par uzvārdu? Nē, es jau visu laiku akstos par uzvārdu, bet viņi pat man nesauc tā, viņiem vienmēr ir sits, viņi nekad nejauc tās mīkstnējumu zīmes, tā kā... Nē, tas ir... Nu labi, devam. Nu, bet bija kāda varianta no lokālajiem klubiem uz Latvijas, laikam domāt, jā? Bija. Šo domā? Jā, kāpēc Dario un kas būs uz Krekla? Tur jā. Divi jautājumi vienā. Nē, uz muguras būs rakstīts uzvārds. Tas Dario, tas vienkārši tagad es uztaisīs. Jā, klubam vienkārši priekš ģimenes, priekš radiniekiem. Vienkārši, jo viņi jau zina man uzvārdu, tas vienkārši tā. Bet kopumā, labi, man arī... Meite ir dīvains vārds, bet no kurienes radās Dario, neprasī tētim, mammai? Nē, ir. Mammai un tētim mīļākā. Viss ir tā dzīvē sakrits, kā tam ir jāskrīt tētim. Pirms es piedzimu tētis, mamma bija Itālijā, un Dario ir itāļu vārds, un viņš šeit arī vietēja komandas direktors, visi jautāja, kā tas ir iespējams no tādas valsts nāc un vārds. Es arī to visu izstāstīju, un tas viss ir tā sakrits, nu... Tiešām tas ir vau. Arī ko Valdim, vēl pēdējais jautājums, varbūt Valdimi, pa ģeogrāfiju. Pārama jau ir kā Daugavpils vai lielāka? Ja godīgi, es pat domāju, ka nedaudz, ka es protams, nezinu, es tāpat nestaigāju pa Pārama visu laiku, bet es domāju, ka mazāk, manuprāt mazāk. Pārmā mazāk, es biju pārmā, bet es neatceros, tas bija ļoti man, jo, nē, varbūt es vienkārši par centru runāju, jo ārpus tā pārmas centru neviens jau neiet, nekas nenotiek. Mums jau arī vecerīgi maziņi tādi. Dario, bet pastāsti tieši, nu, tu esi latvietis, jau kādu laiciņu ir esi Itālijā. Kas ir tieši cilvēkos tas atšķirīgais? Nezinu, nu, mēs visi zinām, ka Itālija ir, nu, baigi emocionāli un šitā. Tas tev bija pārsteigums, vai cik grūti ir ar šo sadzīvot? Nē, tas, ka viņi kliedz, tas ir viss jau pieras, viss tās rokas kustības jau arī pieras, bet es domāju, ka vislielākā lieta, kas atšķirās tā, tas pozitīvismus, tas, ka viņš viens otru atbalsta, nevis atbild, bet atbalsta, kas nav Latvijā, nu, jūs zinat paši, kā tas ir. Kā tas pats par sev būt šeit? Ja kādam kaut kas sanāk, tad cenšās viņu, nu, atkal nolikt lejā, bet nē, šeit tur viss ir pozitīvi, un es domāju, vislielākā lieta, kas mainās, ir tā mentalitāte. Tas, ka, nu, viņi zina, ko viņi jau ātrāk zina to, ko viņi vēlas darīt. Jā. Rekordē raksta, ka Parmā ir 200 tūkstoši iedzīvotāji, tā kā tas ir labs signāls, ka Dario nezina, kas vispār notiek pilsētā. Viņš, nav laika. Nav laika, viņš trenē. Nē, godīgi, es teicu, es pa šo... Nu jau būs gads, es aizbraucu 5 reizes līdz Parmai. 5 reizes. Kur tu dzīvo bāzē? Mums ir 15 minūtes līdz Parmai. Un es no bāzes varu teikt, mēs vispār neiziem. Pa lielam, tikai līdz te pāri ielē mums ir vietējais veikals un viens restorāns, kur mēs aiziem tad, kad mūsu virtuvi ir ciet. Tā kā pa lielam. Jā. Dario, tu zini, ko 17-gadīgi nesportisti dara Rīgā? Tallinas kvartāls. Nē, tu sēdēji. Nē, tas, protams, bet katram, kā es saku, es jau, tas katrs dzīvo savu dzīvi un tas viss ir normāli, tas ir, katram ir savs. Es eju tādu, kādu es vēlos un es daru, jā, visu nu, to. Nu, kādi tev būtu lielākie mērķi? Nu, es zinu, ka es 17 gados vēl nopietni intervijā spēlējot futbola klubā Rīga, teicu, ka es gribu spēlēt Barcelonā.
Un 17 gados es uzskatu, ka tas ir ok, tev jāsapņo, tev jādomā par lielām lietām. Ja tu nedomā par lielām lietām, tad nu, labāk neko nedarīt. Tu gribēji kaut ko. Es pabeigšu šo Juriju jautājumu. Ko tu vēlies sasniegt šajā sporta veidā? Oh, jā, šo sporta veidus. Man būs tāds neierasts mērķis, bet es vēlos īstenībā tieši ar izlases sasniegt daudz ko. Es nezinu, kāpēc, bet manuprāt, tas būtu kaut kas tāds. Tas ir, manuprāt, visgrūtākais, kas ir iespējams. Un tieši ar izlases varētu pasaules čempionātu uzvarēt. Tas būtu kaut kas next level, bet jā. Tas tāds nopietns mērķis, ko es tiešām apsveru, ko mēs varētu kā valsts ar futbolu sasniegt, bet jā, protams, Champions League, Ballon d'Or, Zelda Bumba. Tiešām, Dario, sapņot nav aizliegts, un prieks, ka to var arī skaļi pateikt, tad tas nozīmē, ka tev ir iekšās, bet Kristianam ir kaut kas sagatavots. Nē, tāpēc, ka šo pašu jautājumu tev uzdevu pirms 3 gadiem tajā intervijā, un tur tu atbildēji, es vēlos iedvesmot citus jaunos futbolistus, tev bija 14 gadi. Es vēlos iedvesmot citus jaunos futbolistus sākt nodarboties ar šo sporta veidu. Protams, līdz 18 gadiem es vēlos debitēt virslīgas komandā un arī izlasē. Tālāk kā nākotnē es gribētu uzvarēt pasaules čempionātā un kļūt par pasaules labāko futbolistu. Ar pašam ziņu tev visi kārtībā. Rekord krūstās starīgi valsts. Es jau redzu. Mario, liels paldies un tev ir iespēja... Tev ir iespēja novēlēt mūsu skatītājiem, taviem draugiem, radiniekiem nodot sveicienu, kā poļaču džestu, laikam nezinu, kas tas ir. Bet mēs no sākuma tev gribam novēlēt paliec tāds pats pozitīvs un neatlaidīgs, jo pēc visa, ko Kristians ir atradis par tevi un ko es šodien redzēju, tad tiešām šī gan tev nepietrūkst un lai arī veiksmes tev klāt, kā teici, bet tagad lūdzu mūsu faniem un skatītājiem. Paldies, jā, nē, viss, ko es vēlos, man ir prieks, ka aizvien vairāk un vairāk cilvēki seko futbolam tribīnas, lai aizvien vairāk piepildās, jo tas tiešām, tas ir svarīgi. Ja arī varbūt rezultāti nav tie labākie, bet ja mēs nesāksim to darīt, tad arī futbols nemainīsies. Un tas ir pa lielam, jā, un sekojiet pa pāris kausiem. No, šis bija galvenais, un Parma FC arī. Liels paldies tev, es domāju, ka super saruna, jā, un tiekās kaut kur socīšos, un tur ir buru, kā saka. Laukumos. Laukumos. Veiksies Covid, Kristians solī atbraukt uz Parmu paēst. Mierīgi. Pieru. Nē, nākamies. Dīvots jādabu sākumā. Čau. Uz redzēšanu. Nu, forši, Jurī, nu? Jā, un spuika, nu skaties. Bet tie jaunie māk runāt, viņi tad saprātīgi liekas. Es tās tavas intervijas palūrēju jaunībā, ko tas niedz. Šitie te, ko mūsu jaunie trāp, viņi visi kārtīgi. Mēs arī šobrīd neprotu runāt. Nu, arī fakts, jā. Fuh, te gan arī var karsts tavā ofisā. Paldies, Dario, ka bija ar mums rekur bērs rociņas, priecīgs arī pats. Dario, liels paldies, jā. Davai, lai tev veicās. Tā, ko mēs te nepaspējām atbildēt, tam man, kamēr gaidām Kugrēnu, man te prasīja Dubra, viņš zina, kur spiest. Kur spiest? Dubra, kur ir Dubra? Ā, viņš prasīja, vai Žiga, vai tu vēl krosiņus skrīt? Ko nozīmē vēl? Divas reizes noskrēju krosiņu, man pietiks. Kaspar, nu beidz mani blamēt, labi? Dario, pases datus pārbaudīt, tās profesors. Tā, nu rekur mums arī solīja un ir, teica, ka šodien ir 2 stand-up koncerti, open mics, 3 raidījumi, 2 kāzas jānovada un tas viss ir vienam cilvēkam, bet viņš tomēr pieslēdzās pie papāris kausiem tieši laikā. Rudolfs Kugrēns bija kopā ar Riga FC, Skopje, kur bija... Kur tu nebija, bet bija Rudolfs Kugrēns, līdz ar to šodien Kugrēns pie mums, tā kā žigājās tikpat kā... Tā vai Rudolfu pieslēgs, un viņš jau saguris. Rudolf, vari pagriezt telefonu horizontāli? Tā. Griežas? Nē, tā, nē. Nē, nevēl. Labi, tad lai paliek. Tā, nu ir viss normāli, jūs dzirdat mani? Dzirdam ideāli. Tu mūs dzirdi? Dzirdu, jā. Pastāsti, kāpēc tev tāda zapāra vari pareklamēt? Mēs te arī varam palīdzēt tev, es zinu, open mic katru dienu, jā?
Nē, zin kā, pāri tādu, es īsmā beigās uz open mic nebija, jo man ievilkās citas darba tikšanās, bet ceturtdien būšu uz open micu. Tie, kas grib nākam, timā mintā ir nākamais open mics. Un, Tikos? Gatavojam, jā, astoņos mums viss. Fui, jā, astoņos. Aizmirsti, viss nerekomē. Rīga FC, futbols, Rīga FC stava spēlē. Tava komandas pareizi. Spēlē. Kāds? Ā, es nebūšu ceturtdien, tad nākamdēļ tiek mēs open micos. Jā, man arī jāiet futbola, ir pareizi, ceturtdien, jā. Pastāsti lūdzu, ļoti daudz cilvēku žurnālistu brauc kopā ar komandām, kādreiz tur savu, kā saka, redz, ko tu redzēji, kā stand-upists, kā humorists, kā labs cilvēks, kā labs cilvēks un futbola pazinējs. Un Rudolf. Un RFS atbalstītājs. Un Rudolf, ārpus tēmas, apsveicu. Par ko apsveicu, par uzvaru? Jā, izstāst. Jā. Tas, ko es pirmais redzēju, ka, zikā, nekad tā no malas skatoties, nu, cik tomēr tā ārprātīgi nopietni ir tie Eiro kausi, un, zikā, nu, skaidrs jau, kad UEFA labi, nu, labi prēmē par katru nākamo kārtu, un cik tam klubam tas ir svarīgi, un cik īstenībā arī šogad tur var just, cik tā Rīga ļoti tuvu jūt to grupu turnīru, kas būtu tā kā, Nu, tā kā tiešām tas brauciens bija ļoti nopietns, viņš bija izcili noorganizēts, lidošana fantastiska, jutos tā kā VIP persona, tiešām visu laiku viesnīca 5 metru attālumā no stadiona, savienot ar stadionu, tā kā, nu, tā kā viss augstākā klase tiešām sāorganizēts, un šosezon sanāca daudz strādāt ar VEF-u, Un es nekad neienmēr zinu, kā tur VEF-ā kaut kā tur 3-4 cilvēki, kas darbojās, nu, bez tur treneriem vēl kaut kādu. Šeit mēs iekāpjam tur kaut kā 46 cilvēku delegāciju, katram tur savs tur, es par to, es par šito. Nu, ka tiešām tāds, protams, man arī uzreiz teica, ka, nu, tu tā nesapriecājies salīdzinot ar kaut kādu, tur salīdzinājumu teica San Pēterburgas Zenit, kur tur ir kaut kāda 246 cilvēku tā delegācija, bet, nu, tiešām tas pirmais man bija, cik viss augstā, līmenī ir Latvijas futbola klubos organizācijas ziņā. Bet par futbolu pastāsti. Par futbolu mums interesē, jo es to spēli neredzēju, laikam droši vien, ka daļa redzēja. Liels stadions, tukšs, jā, bija? Nu, jā, bija smieklīgi, ka tajā pirmajā vakarā, nu, pirms, nu, jūs zinat, ka tā klubs nav no tās pilsētas. Jā. Un otra lieta ir vēl tas, ka tas klubs škendīja, Viņi it kā ir maķedoniešu klubs, bet viņa īstenībā ir Maķedonijas pilsēta Titova, kas ir Albāņu pilsēta. Līdz ar to, piemēram, ja pa dienu uz ielas sanāca satikt tur vienā suvenīra veikalā vietējos maķedoniešu, viņi redzēja, ka man ir tas Rīga krēklis, viņi teica, ķipa, lai mēs uzvaram. Nu, tā kā, vieta, jā. Nu, viņi tā kā tikai škendīs cilvēkiem patīk škendīju, nu, stadions bija, jā, nu, Viņi paši galvenais vēl dienu iepriekš cerēja, kad būšot, viņi teica, nu, 10 000, sliktākajā gadījumā 4-5 000. Nu, tur bija, tā viņi teica, mums, mēs runājam ar to komandas pārstāvu, bija, nu, es teiktu, varbūt 1000 bija. Un tā bija jokaina pieredze, nekad nebija tik milzīgā stadionā, tik tukšā un skaties. Un es to, mums iznāks arī video atskats, ko es gribēju par faniem pateikt, škendijas ultras ir ļoti sliktas ultras, jo viņas atnāk pirmkārt ar 15 minūšu nokavēšanos ierodas spēlē, otrām kārtām dzied, līdz ko škendija ielaida vārtus, viņi vairs nevienu reizi nedziedāja, tikai ik pa brīdim izvilpa savu komandu. Nu, man liekas, tāds ļoti fantastisks ultra atbalsts tādā ziņā riktīgi dzen uz priekšu komandu. Jā, tāds. Vienīgi es saku, nu, Bet vispār, kāda atmosfēra valda komandā, ok, viss super līmenī noorganizēts Rīgai, pilnībā respekt, bet nešaubos. Bet kāda atmosfēra valda komandā, kā zināms, ir pienākuši daudz jaunu spēlētāju klāt, arī treneris salīdzinoši, un ir man esat. Nu, mēnesis. Mēnesis, jā. Ja. Kāds tu viss tās smīla malas, tas mikroklībāts vispār, viss kā viņi visi, viens mērķis, viena komanda, jē, un vai Iet uz to, un šobrīd, laikam, tas komandas gars tiešām ir ļoti labs. Tur, nu, tā kā nevarot salīdzināt ar to, kāds bija sezonas sākumā, kur, nu, tika pieļautas daudz dažādas kļūdas, par kurām nav, nu, gan sastāvā, gan trenerī. Tad šobrīd viss iet uz augšu, un, nu,
arī to varēja arī jūs tur spēlētāji savā starpā tā kā tiešām ļoti draudzīgi treniņi, piemēram, pirms treniņiem varēja skatīties to iesildīšanos, viņi tur kaut kāds tā kā spēles kopā, diezgan daudz var redzēt ir savu iekšējie joki, un kā teica komanda, un tad šobrīd arī tāpēc treneris iejūtās, un ar katru nedēļu viņš paliek aizvien vēl labāks, un nu, tā sajūta, tā, nu, bez melošanas bija, kad mikroklimats tiešām tagad ir beidzot šajā sezonas posmā ir ļoti labs komandā. Yes, un ir tā mērķa sajūta, un visi apzinās, cik ir svarīgs, un labi, šo man arī atļauj pateikt, un pēc tam bija forši pēc uzvaras visu laiku, visu tās divas dienas bija ļoti nopietni ar komandu, un viņi nevarēja bez mazai, viņi varēja atstāt viesnīcu, jo tur bija plus 42 grādi kaut kādā vienā brīdī pa dienu. Un viņiem bez mazai vienīgais, kur viņi izgāja pastaigāties, bija pirms spēles dienā tāda komandas kopējā, nu pastaiga un tad tā, bet tad pēc spēles bija vakariņas un varēja arī jūs, ka tie, kas palika malā, viņi saprot, nu, nav tāds aizvainojums, mani atstāja tagad malā, bet ir tā sajūta, kad visi bija priecīgi, kaut vai es šoreiz netiku laukumā, bet es netiku laukumā, jo mani nevajadzēja, piemēram, jo komandai, nu, izdevās tas, ko vajadzēja izdarīt, jā. Es tagad sapratu to, ka tu ūdenzeļu cilvēks un tu biji futbola pasākumā. Un kā bija uzdot jautājumus presa konferencē kā vienīgajam žurnālistam? un te uzreiz arī... Jā, kompliments no... Kompliments no Edmonda. No 8 reizes vai cik tur 100 reizes labākā futbola žurnālista Edmonda. Jo Kūgrom kompliments par pirms spēles presas konferences Skopjē. Labi jautājumi, bez ironijas. Paldies par to, jo tā, ja godīgi bija tā viena daļa, par ko es biju šajā braucienā ļoti satraucies, jo... Nu tā kā pirms izlidošanas es to nu, nezināju, ka man kaut kas tāds būs jādara, un es tad to uzzināju, ka man tas būs jādara, uzzināju. Nu jau Skopjē, jau tad, kad bez mazā gājām uz treniņu, un tad es zināju, kad es iešu uz presa konferences, bet es sapratu, ka nu, mēs varam iet tur iefilmēt, un tip, varbūt tās, ja man būs kāds jautājums, pajautāt, bet tad es tā kā sapratu, nē. Es esmu tā presas konference, tad bija diezgan liels uztraukums, bet tad es tā kā saņēmu sev rokās, un tad es arī taisīju pēcspēles presas konferences, un tad jau bija tā kā tāds mierīgāks, tā kā man arī jauna pieredze, tā ātri adoptēties, saprast, nu, jo tomēr basketbolā uzdot jautājumus vai futbolā, nu, savādāk, zin kā, jo basketbolā tomēr ir tā kā tāda vairāk notikumi, kā jūs nosaksiet trīnīti, kā jūs izdarīsiet to, kā jūs izdarīsiet šito, un es tur tā kā tā padziļinātāk zinu, nu tā kā, un futbolā tas bija labs, bet paldies Dievam arī treneris Rihards ļoti, nu labi atbildēja uz tiem jautājumiem, gari atbildēja, un tad līdz ar to, kā akmens no sirds novēlās tajā brīdī, kad tas tika izdarīts. Nē, tiešām, to, ko Edmunds rakstījis, arī piekrītu tam, ka nebija, zin kā, jo ja es aizietu tagad, laikam, uz basketbola presa konferenci, nu, būtu dīvaini, ja es pajautātu, a, kāpēc jūs neiemetāt 3 no 6, tikai 2 no 6? Klau, te bija labs jautājums no Kristapa, kurš no Rīga FC ir lielākais komiks? Es gribētu teikt, Krišs Upinieks. Krišs Upinieks, jā. Nē, tev bija jāatbild skatoties, cik izdzēra, pareizi? Nē, bet es nezinu, kurš ir no komiķis, bet tādu, man pēc tam arī otrajā dienā sanāca pēc uzvaras paintervēt, bet tāds, nu, bet viņš arī tāds vispār tāds draudzīgs un tāds, nu, ļoti patīkam, nu, cilvēku iespējas atstāja abi viņi arī istabas biedri, gan mūsu somu, gan armēņu viespēlētāji. Jā, un ziniet, piemēram, kā viņi pavada, viņi... Redz, atkarība, pēc mačrībā no tādi ļoti jauni, bet ļoti inteliģenti čaļi, un pēc mačrībā no citiem, viņi, piemēram, tās brīvās 6 stundas istabiņā absolūti nepavada telefonā, bet viņi teica, ka viņi viens pret otru izspēlējuši 60 pāri dambretes partijas, un plus vai salo visu brīvo brīdi, ja viņam ir telefons rokā, tad viņš telefonā šahu spēlēja ar internets. Nu, kas viņi... par futbolistiem, Kugra, tie ir fake kaut kādi futbolisti. Tie nav īsti, viņi ir izdomāti. Tie nav īsti. Es nezinu, man liekas... Vai tu esi kaut ko lietojis braucienā?
Nē, tā tiešām bija, tā tiešām notika. Un es saku, un man liekas, vispār, nu, pēc tā, kā viņš ir nospēlējis šajā Eirokausā, so salo vajadzētu fanu klubam būt ceturtdien stadionā. Ļoti forši futbolists. Un, nē, par vienu te arī raksta, bet arī man bija ar viņu BCF intervija, tavs gājiens vai, nezinu, kaut kāds viens no raidījumiem. Viņš arī man atstāja ļoti patīkamu iespaidu, tāds ļoti atbildīgs, bet arī labs stāstītājs. Tā kā es domāju, ka to arī materiāls būs. BCF un baigi labs. Te bija jautājums par, nevis jautājums, te Edmunds raksta, ka Gaigalieti mēs no basketa jau pārvilkām uz futbolu. Kugra arī jau būs mūsu. Nē, nu iet uz to. Es nezinu, es skatāju forši, zikā, jo nu, tas pat šādā braucienā, kur tomēr, nu, jūs, nu, tu it kā nebija tur tā pilna tribīna un tā, bet tomēr tu apzinies, cik milzīgs un cik tāds globāls ir tomēr tas futbols. Un kā arī nu, tajā škendī viņi nepatika, bet tiem cilvēku viņi tomēr zināja, ka tā Rīga ir un spēlēs par to škendī. Viņi teica, good luck Rīgai un tā, kā, nu, tā pilsēta ir informēta un tas futbols. Un tā, nu, tā, nu, jā, tāds nu, lielāks nekā nu, nevar neviens sports laikam tajā izmērā stāvēt pa tuvu klāt. Nu, tam, Kugra, šodien futbol. Twitterī bija ļoti asas diskusijas par biļešu cenām, ka trešā konferences līgas kausa kārta nu, nevar maksāt 10 eiro mums te latviešu fani tā runā. Tu kā basketbola cilvēks, tu maksāt 10 eiro par, piemēram, RFS Gent vai Rīga FC Hiberniem? Jā, un es pateikšu, ka pēc, lai tie visi cilvēki, zinā, es pilnīgi varu zināt, ka tie visi cilvēki, kas raksta par to, ka 10 eiro trešo konferences kārtu, visticamāk, viņi visi šobrīd pilnīgi mierīgi ir aizgājuši, nezinu, uz Zefīru, kur izlēmai saliņš makšā 5 eiro un izdzer tādus 3 vakarā, plus vēl apētur pīts, un tas viņam liekas normāli. Un tagad atkal samaksāt par nu, tādus klubu līmenī, nu, fantastiski, nu, tā priekš Latvijas, gan RFS Gent, gan Rīga, nu, man par to pašu prasa arī par stand-up biļetēm, o, pa vienu vakariņu, tur tikai 10 eiro, es saku, nu, jā, bet, nu, tā kā tas ir vakars, un tev jau viens nespiež iet, nu, un es, piemēram, jūtos, ka, nu, sporta ir jānovērtē, un man arī liekas, ka 10, jo es ar citu par vārdu Hibernian, bet kas ir cits Hibernian, Skotijā, es esmu gājis uz Hibernian Skotijā, labi, tur ir varbūt bišķi labākas algas, bet tur kausa mačs, Skotijas kausa mačs pret Skotijas otrās divīzijas klubu maksāja 25 eiro, un jo tu vairāk varēs maksāt, jo tas klubs varēs vairāk atļauties to uztaisīt par eventu, tur pielikt klāt, nezinu, kaut kādu labāku mūziku, labāks dzēriens, plus Rīgai vienmēr ir arī, nezinu, tur var nopirkt fanu atribūti, tik tu to var uztaisīt par fantastisku vakaru, un es nezinu, man 10 eiro priekš tā, cik mūsdienās ir cenas tiešām, nu, man liekas, kroks ir labs salīdzinājums, kur aiziet pasēdēt ar draugiem. Pat aiziet pasēdēt ar draugiem, skatoties bārā to futbolu, nezinu, kaut kādā sporta Bruklins bārā, tu aizies ar rēķinu 30 pāri eiro. Kugra, tev te jautā, un tas jautājums var arī mums jau šobrīd ar Kristianu. Kad pēdējā reizi Kugra pats pirka sev biļeti, un es, nu labi, lai Kugra atbild, un tad tas arī es atbildēju. Ja godīgi, es pirku pēdējo reizi biļeti, jo man toreiz bija iespēja paprasīt, bet es nepaprasīju, un es izvēlēju nopirkt, es uz pēdējo spēli pret škendī mājās iegādājos biļeti. Kopā ar savu draugu, kurš šobrīd skatās Bāliņš. Bāliņš, jā. Bijām un biļets bija nopirkts. Un, jūs jā. Varat man pajautāt arī. Es nereiz dzīvē neesmu par futbolu maksājis, laikam. Labi, izlas? Varbūt esmu kaut kur pircis biļeti, bet nu, tas taču neko nenozīmē. Ja ir iespēja, protams, ka visi to izmantos, bet te jau runa nevis par to, kurš pirka pēdējais un kad pirka, bet par pašu nu, domu saknē. Nu, es pirku, man liekas, pēdējais uz izlases spēlēm pēdējām. Jā, nu, Stams arī pirka, jā. Nu, es nezinu, man liekas, ir jānovērtē tās lietas, un, jo mēs tiešām šobrīd pastamies abās Rīgas komandās, kas ir tikuši tālāk, nu viņas nespēlē, nu, viņas nespēlē sliktu futbolu, nu, viņas spēlē diezgan augstā līmenī, abas komandas, nu, ir cīnās par grupu turnīru, un, nu, kāpēc nebūt tiem 10 eiro? Zini, jūs jau tā visu laiku virslīgā varat iet pa eiro vai pa velti vai pa diviem. Nu, tad tās dažas reizes gadā samaksātos 10 eiro pa futbolu. Un pēc tam visi čīkst, oi, žēl, kad
Žēl, ka Latvijā nav tur tāda stadiona, žēl, ka Latvijā nav tur kaut kas tāds, žēl, ka Latvijā futbola spēlēs nav patīkamāka atmosfēra, tur kaut kāds gaismas šovi, bet tajā brīdī, kad grib par to samaksāt, tad latviešiem ir tāds meh. Šeit ir labs piemērs par citu, bija kādreiz, kad pozitīvus bija aktuālāks, toreiz viens DJs labi pateica, ka oj, visi čīks, kāpēc pozitīvusām nav tādi headlineri, nav tik krūtas grupas, bet visi jau čīks, kad ir 30 eiro tur uz vienu dienu pozitīvus. Nu, labi, būs krūtāks grupas, būs 70 eiro biļeti, nu, viss maksā. Nu, es nezinu, man liekas, tas ir jādara. 30 eiro? Nu. Es nekad dzīvējos pozitīvus neiešu. Kugrā! Tikai pa vēlti. Kugrā! Es uz tavu stand-upu pirku biļeti un uz Zakābu es pirku biļeti, tā kā nevajag. Es futbolu eju pa vēlti, bet uz visiem pasākumiem es eju nu, pa nauti. Nu, cik es atceros, Ventspilī uz manu stand-upu nepirku biļeti. Ā, es pateicu, ka es cik atceros uz mūsu kons, viņš ieeja laikam bija 1 eiro tajā teritorijā. Un viņš atnāca un teica, jau garais vari aizsist 1 eiro. eiro un viņš jau vienam atļaus vēl starp citu. Žigājos ir bijis uz divām manām izrādēm. Vienu Ventspilī, kur maksāja biļeti 15 eiro, tur es jau iedevu ielūgumu, un vienu play-off arēnā, kur biļeti maksāja eiro, tur viņš nopirka. Play-off, es viņam nopirku biļeti. Jā, paldies par, ka skatījāties. Kugrā, liels paldies, un man prieks, ka sanāca tā, ka tu aizbrauci, jo es biju gan tur, gan tu tur, gan Liepājā bija mūsu brigāde. Baigi forši, man liekas, sanāca gan Twitterī, gan Instagramā. Gaidu ļoti no tevis materiālu, bet Betsafe Sports YouTube kanālā, ja? Būs visticamāk rīt parīt, bet ko es vēl gribēju par Maķedoniju? Es varu par Maķedoniju ātri vienu lietu. Pirmkārt, tas karstums, man visi brīdināja, ķipa, ka tur būs plus 42 grādi, kaut kāds cilvēks, kas bija bijis. Es pats biju bijis Balkānos, bet ne tajā tik karstā laikā. Tieks man brīdināja, teica, ne, Rudolf, tur būs tas karstums savādāks. Man viņš likās vēl lielākā dirsākā Latvijā, tā kā viņš bija savādāks. Bet pati Ziemeņa Maķedonija, cik smuka ir daba tur, tik diezgan nesmuka par to dabu un visu pārējo attiecās tomēr cilvēki. Ja, piemēram, iedomājies, tur arī tā kā mums iet Daugava pa pilsētu, tur iet tā, man liekas, tā upe arī saucās, Vardar upe, ja, varētu būt tāds nosaukums. Komanda ir Vardar, Vardar es domāju, ka arī upe ir. Jā, nu, nu tad tur tā upe pilsētas centrā, lai gan, nu, čip pats centrs izlaizīts, bet vispārējais, nu, tā upe ir tā, ka dabos krastos ūdens vispār, nu, tur zila krāsa necik nav, viņš ir vienkārši brūns, un abos krastos pret krastu visu laiku citās plasmasas pudelēs iepakoja un tā kā tur piesim tāda lieta kā benčiku izmest miskastē pēc izpīpēšanas vispār neeksistē benčiks tiek izmests vai izdzertais alus tiek uzreiz nu, saburzīts un izmests zemē tā kā ko es pēc Ziemeņa Maķedonijas nu, novērtējam latviešu mentalitāti ka mēs esam īstenībā diezgan kārtīga un tīrīga tauta. Tas arī ir jānovērtē. Kugrā es biju Skopjē divas reizes un divas reizes dzīvoju tajā pašā tajā centra laukumā pie tilta, un tur bija, es teicu, ka Ļeņina paradīze, tur bija 8 vai 9 pieminekļi vienkārši uz tap. Ļeņina? Es, nē, visam, viņi uzbūvēja, mums tieši radās joks, man liekas, viņš būs arī tajā materiālā, mēs to, viņiem patīk statujas, un tad vienā brīdī, kad tu vienkārši ej, tu var regulāri izskaitīt, tā kā vienkārši, nu, jebkur, kur tu esi centrā, tu uzmet 360 apkārt ap savu asi, tu izskaitīsi kaut kāds 10 statujas, un tad viss smieklīgākais bija viens tilts, un uz tā tilta ir abās pusēs, uz tilta ir pa 10 statujām. Nu, tur tā kā, man liekas, ja tu esi piedzimis un iemācies aiziet uz podiņa, tu esi pelnījis statuju. Tev ir statuja. Tā ir Ziemeņa Maķedonija. Nu, ko? Jā, pagaidu, Džeki, tad īsumā, ceturtdien, RFS spēlē pret Gent, Bēdijā. Gent. Un Rīga spēlē Daugavas stadionā. Daugavas stadionā, diemžēl, vai ne? Nu, bet no diemžēl, jā. Nu, nē, nu, mūs taču skatās tie, kuri nezina, kas ir Daugavas stadions. Viņi domā, tas ir jaunākais Latvijas stadions. Labā, okay. Labā. Paldies Dievam, Daugavas stadionā spēlē Rīga. Paldies Tieši Dievam. Labākais, dārgākais, bezjumtnie, labs stadions. Jā, jā. 8. Vakarā. Laikam, jā. Jā, 8. Cik biļešu vakarā? 10. No 10. No 10. Eiro. Un gaidām, Un gaidam, jā, kā jau Žigājs teica, Betsafe, cerams, ka līdz tai spēlē Betsafe, jā, visos YouTube un futbola un Facebook kanālos būs tas video atskats, kur varēs arī vizuāli redzēt. Tur būs gan mazais video, nu, būs gan video, kā man gāja tur, un tad būs arī vēl atsevišķi video, kur būs intervijas ar
abiem tiem iepriekš minētiem futbolistiem, Soisalo un Baba Jans. Baba Jans. Kugra, gols uz štanga laikā, tev bija Anatolija balss labi. Jā. Padavās. Izlasi šo Bruta Romes aicinājumu. Zinks, man ir uzkāries ekrāns. Es jūs dzirdu, man pirms kādu brītiņu uzkārās ekrāns, un es neredzu jaunos uzrakstus, kas rādās. Nu tāpēc labi, es negribu neko čakarēt. Brīnu aizējam un uztaisam atmosfēru tajā sūdīgajā stadionā. Ok. Labvakar, dāmas un kungi. Pagaidi. Labu vakar, dāmas un kungi. Šo ceturtdienu spēli, jā, Daugavas stadionā, jā, skrēcēšu, bet, dārgie draugi, blin, aizējam un uztaisam atmosfēru. Daugavas stadionā kāda pēdējo reizi tur bija? 1983. Gadā. Tiekamies Daugavā! Tajā sūdā! Kungrā, paldies, ka esi ar futbolu, paldies, ka esi ar mums un tad tiekās kādā open mic'ā apsolu nopirkt biļeti. Open mic ir pavēlti. Ejo, es tev uzaicināšu uz Krišnām paēst uz upas vietu. Es tev uzaicināšu. Kungrā, lai tev augsts vakars. Paldies. Davai, tiekās. Čau. Davai, čau. Kāpēc open mic ir pavēlti? Nu, tā ir. Oh, wow. Tā. Nu, forši parunājāmies. Zika, mēs tev savilksim, kā saka, tos itogus visu kopā. Kā arī būs izloze jā. Un vēl šis tas, bet tagad palaižam. Jā, tieši tā, mēs šodien aizmirsām pateikt paldies Betsafe, aizmirsām ielikt visu. Patreoniem Betsafe, paldies, mūsu mazā reklāmas pauzīte, un mēs būsim atpakaļ, tūdaļ mēs būsim atpakaļ. Nu. Bez riska! Bez riska. Bez riska. Bez riska. Bez riska. Nu, lūk, mēs esam atpakaļ, kamēr Aivars Žigaivam ielai. Uzdrukājiet maiku, kā Jurijam Madara, es zinu, es aizņēmos, tā ir Madara, ideja, jā. Madara kreklas un ideja, tā kā mēs futbols vispirms. Raksta Aivaram. Bet nu ko, kruķīsim to? Tā, paga, vēl nekruķīsim. Nu, kas beigās? Eirokaus jau Eirokaus būs. Dario bomba. Dario bomba. Rīgai viss veicās labi, jo komandē labs mikroklimas, tas ir super, es tikai priecājos. Kas vēl Liepāja paši lohi, virslīgas kalendārs dēļ Noā un Ventspils tagad ir ļoti tāds izstēpīts. Kādu pēļu reizi, kāds Latvijas klubs Eirokausos ir uzvarējis Daugavā? Tas ir Edmundam jautājums vai Arkādijam, viņi točno zina. Es atceros 99. Gadā Ventspils ar Andri Vaninu vinnē Valjarenga klubu Norvēģi. Nu, tas bija ļoti sen. 99. Nu, ja, nu. Par Keņu sāku. Nu, par Keņu sāku. Nu, mēs par Latvijas futbolu. Latvijas. Nu, kas Keņs? Nu, kas ar Skonto? Kāds jautā, kāpēc nav Skonto? Skonto stadions, diemžēl, ir novecojis. Viņš ir labs un mīlīgs, bet neatbilst šiem te jau tik tālas izslēgšanas spēļu kārtas prasībām neatbilst. Piedod, Kristiāns, šito nevarēja neielikt. Čau, Kostja. Čau. Ai, Kostja. Ai. Nu, ja. Daugava. Stadions ir labākā vieta, kur... Jā. Labi. Nu ko, ja ir jautājumi, mums varat vēl uzdot. Aivars tūlīt uzčinīs. Mēs šito... Atkal savu šaulietu. Starp citu, dārgie Patreoni, jā, un jaunie, kas ir, mēs jau šobrīd sākam domāt par 1. septembri, jā? Aivars. 1. septembris Latvija pret Gibraltāru Daugavas stadionā, jā? Tie cipari, kas šodien jau bija pāris simts, diemžēl, atkal. Neaugs un, ja pat augs un vakcinētos laidīs vai vēl kaut kādus, nezinu. Tad pa pāris kausiem gribam uztaisīt savu sektoriņu, kur visi mūsu biedri un ne tikai biedri un viņu draugi ies kopā,
iedzersim maliņu pirmspēles un kopā atbalstīsim Latvijas izlasi ar dziesmām, kuras izdrukāsim. Un, nu, gatavosimies. Gatavosimies. Jā. Es gribu, lai tās kaut kas notiek. Mēs jau sen to gribam, tikai visu laiku neļauju, un nevaru, un nav droši, un nevajag, bet nu, cerams, ka sanāks. Žogā, kur ir žogā? Žiga, laikam, jā? Jā. Tas, laikam, ir žiga, kur ir pazudis Soboļovs. Nezinu, apsolu šodien uzrakstīt viņam īziņu, kur viņš ir pazudis. Tā, paldies par interviju ar Štolceru. Pareiz visi Miroņi. Miroņi. Kā vienīgi mums jāsaka, ka nākamā otrdiena gan laikam mums būs tā, ka... Ko nozīmē, vai ir vajadzība pēc viena liela futbola stadiona? Vai tad mums ir kaut viens normāls futbola stadions? Mums nav neviena, starp citu. Jā, PPK čats, kas nav mūsu Patreon, droši meklēt linku šur tur, vai rakstiet mums, dabūsiet pieeju PPK čatam, kur ir diezgan tāda sporta diskusija platforma, ne tikai par futbolu, bet vispār par sportu, par dzīvi. Kaspars Orbidāns, es ar šo šauli tik stadionos pabijis, un drīz būs jauna stadiona, kur atzīmējos ar šo šauli. Tieši tā, šauli var arī ne tikai laimēt, bet arī iegādāties. Kad trešā līga Ventspilī, 7. augustā pilsētas svētki un spēle. Trešajā līgā, kur es dzirdēju, ka Ventspils Ultras gatavo kaut kādu pārsteigumu. Kaut kādu vēl pārsteigumu, man liekas pārsteigums, ka trešajā līgā Ventspils Ultras barā atbalsta, pirotehnika ir karogi, ir saukļi. Es tur pats stāvēju. Tu pats stāvēju. Ventspils. Zin kā forši, es nezinu, es to stāstīju vai nestāstīju, jau tik forši bija, kad bija pauzīte. Un, var paklusēt. Tā bija Lielupes. Jā. Vai kaut, ne, Lielupes komanda, laikam, Lielupes komanda, un tad tie puikas, nu, droši vien, ka nekad, nu, un viņi tā skatījās, zin kā, un es varēju just, ka viņiem patīk, ka viņi tādā atmosfērā spēlē, tā kā, jā, organizēties arī mazajās līgās, fanojiet par savējiem, un arī pretinieki to novērtēs. Aivar, mēs gatavi vai ne? Jep, tā ir mapteļ. Nu, Aivar, vai grieza šalīti, jā? Ja? Šalīti izspēlēs. Šīpat šalīti izspēlēsim mūsu Patreoniem. Futbols vispirms pa pāris kausiem viskārtībā. Es ļoti gribu, lai nu, kas tur ir, uzvar mana mamma. Kārlis B. Kārli, Kārli B. Nu, apsveicam. Apsveicam, Kārli. Tu laikam viens no pirmajiem arī Patreoniem, kas bija. Tā, kāda jēga no stadiona? Nu, davai padiskutēsim atkal. Aiziet. Lasu. Kāda jēga no stadiona, ka tā pati cilvēki nenāk? Var kaut Vembelī uzbūvēt, ka tad, kas tad uz turiet nāks? Nē, tu kļūdies, Jāni. Ja būs labs, ērts stadions, kur būs kafejnīca, kur būs atrakcijas uz 6-7 tūkstošiem, tad arī cilvēkiem būs patīkamāk iet. Un varēs arī aiziet tie, kam futbols varbūt nav tik tūs, bet aizies... Kā uz tusiņu, kā laika pavadīšana. No? Ja tu eji uz Daugavas stadionu, nekāds tusiņš un futbolu tu arī īsti neredzi, pat ja saproti. Tā kā es domāju, ka stadionam jebkurā gadījumā ir jābūt, un futbolā bez stadiona sava, nu tā ir tāda vizīte, karta, par ko es jūs jums reizes esmu runājis. Nu ko, metam ir? Ja labs stadions, viņš ar pāris koncertiem Nu tieši tā, nu stadions taču nav tikai futbols. Tā kā labi, kungi, nākošu nedēļu... Un dāmas, sorry. Nākošu nedēļu mēs tiekamies ar jums vēlreiz laiviņā. Un tad mēs būsim jums parādā raidījumu. Jā. Mēs to izdarīsim. Bet, jā, paldies, ka skatījāties. Tiekamies nākošu otrdien. Un vēlam milzīgu veiksmi mūsu klubiem Eiro Kalsos. Kā arī visiem olimpiādē. No rīta, come on. Visu tā, rīt puika spēlē volejbolu. Rītā volejbols spēlē, meitenē volejbols. Tavējs Ventspilnieks dabūja medaļu šodien. Divi jau Ventspilnieki medaļu dabūja, tā kā viskārtībā. Malči, puikas un meitenes, skatāmies futbolu, atbalstam. Ejam uz EFC, Rīga EFC spēlu, lūdzu. Aiziet. Kur biļešu var dabūt? Kurā vietā? Biļešu servis LV. Biļešu servis, aksiet Rīga EFC. Varat man personīgi, es saorganizēšu kopā ar Krišu Upanieku jums biļetes. Tiekās stadionā citreiz. Čau!